es gribu atgādināt, to, ka nepaļausimies, nevis nepaļausimies, bet nepakļausimies vāras elites provokācijām. Bieži vien masu mēdī internet resursos iepludina informāciju, kas šķiet dažādas sabiedrības grupas. Nepakļausimies šīm lietām. Šī problēma pastāv ilgus gadus. Atcerēsimies, ka atmoda Latvijā ir iespējama tikai un vienīgi visiem Latvijas iedzīvotājiem, neatkarīgi no tautības, apvienojoties. Un es gribu aicināt cilvēkus vēlreiz, kā jau mūsu dombietru grupas kāds pārstāvis sacīja. Mēs gribam aicināt jūs uz sadarbību tautas interešu labā. Mums ir jāveido koordinācijas centri, lai mēs varam aizstāvēt savas ģimenes, savu tautu, mūsu Latvijas iedzīvotājus. Paldies!